Esiet sveicināti! Mani sauc Kaspars Kravinskis, un jūs klausāties Latvijas Bankas raidierakstu Skanošais. Tajā runājam par ekonomiku cilvēku balsīs. Budžets, personīgie finanšu mērķi, tas ir šīs sarunas temats. Un šoreiz uz sarunu pievienojas Rīgas Tehniskās Universitātes inženiera ekonomikas fakultātes asociētā profesore Guna Ciemleja un Artā Bāšina no projekta Finlit. Sāksim ar pašu svarīgāko. Guna, kādi ir personīgo finanšu plānošanas tie pamata principi? Kas ir pats svarīgākais? Nu, pats svarīgākais ir saprast, ka tas ir process pirmkārt. Un ja tas ir process, viņš sastāv no etapiem. Un katram šim etapam ir sava nozīme, katrs no viņiem ir svarīgs. Un es varbūt to secību tad nosaukšu. Un darbības vārdos es to nosaukšu, tamdēļ, kad ir atziņa, ka finanšu prātība ir tikai 20% zināšanas. Pāri 80% ir rīcība, uzvedība, tātad darbība. Pirmais ir analizēt. Nu, ko mēs saprotam ar šo vārdu? Tas ir tas sākuma posms, lai vispār sākt savus personīgās finanses plānot. Nākamais ir mērķēt, kad mēs esam kaut ko izanalizējuši, mēs saprotam, ka tā ir pagātne, bet mēs gribam paskatīties nākotnē. No šodienas skatu punkta ar pagātnes notikumiem mēs skatāmies nākotnē, tātad mērķējam. Tad vēl viens mums nākamais svarīgais punkts ir izvērtēt riskus un alternatīvas. Jo mērķi kā tādi, viņi noteikti var saistīties ar jebkuru no plānošanas virzieniem. Līdz ar to tur būs dažādu risku klātesamība un arī alternatīvas. Vai mēs mainam to, ko mēs esam plānojuši, vai mēs to mērķi pārskatām, vai mēs viņu paplašinām. Nu, tad pēdējais jau ir, kad mēs gatavojam budžetu, visu plānu, tātad šos apvienojam. Bijušo situāciju ar jaunajiem mērķiem un plānojam. Un tad mēs atgriežamies sākuma punktā, analizējam savu budžetu pēc faktiskās situācijas, kāda tā ir bijusi. Un loks ir noslēdzies, un mēs atkal sākam visu no jauna. Tā tas noteikti ideālā pasaulē, vai ne? Bet, Arta, kā tas ir šodien? Kā, piemēram, jaunieši attiecas pret šo? Vai tev ir kāds... Varbūt pieredzes stāsts par šiem nu, tieši pamatprincipiem, ko tādi 20-30 gadnieki šobrīd ievēro. Vai viņi sako secīgi tam, kā tam būtu jābūt, vai tur tomēr ir drusku citādāk? Šādu oficiālu plānu es vēl nebija dzirdējis. Man gan ļoti patika, man patīk, ja es tādu patieju tam. Bet no praktiskā viedokļa es teiktu, jaunieši par to ilgi nedomā, un kādu dienu saprot, ka vajag domāt. Un, kā man tas pašai nācās, bija, es lielākoties skatījos uz pašus pagātnes darbiem, kas tad īsti ir veikts un nav veikts, un tas ir skatoties gan uz visiem paradumiem, uz pašas ieņēmumiem, izdevumiem, kā tie ir mainījušies laika gaitā, un galvenais tās arī piefiksēt, un tad sākt veidot šos jaunus paradumus, turēties tiem līdzi. Angliski vārds konsistencija, kas latviski īsti labi netulkojās, bet patstāvīgi veidot procesus, kas jau tika minēti, un paradumus, un izveidot jā, pašam savu plānu, kas tev der. Un bieži vien tas tā patstāvība arī asociējas ar regularitāti. Tas nav kaut kas tāds, ko tu vienreiz izdari un pēc tam vairs nedari. Tā jau tas analīzes jautājums atkal ir. Un, jāspēj nosprast mēģus pie tiem atgriezties, skatīties, domāt, analizēt un pašam savu darbu izprast, kas ir tas, kā tu izturies strādā un kā tu attiecies pret naudu. Gan tagad, gan kāds ir mainījies, gan kā tava ģimene tev to ir iemācījusi. Un, jā, man vairāk tāds pašanalīzes process teikt ir tieši, kā mēs par to domājam. Šķiet, ka šajā procesā tieši pirmais solis ir pats svarīgākais. Guna, kas tad ir tas pirmais, ar ko sākt veidot mēneša budžetu? Kas tad ir tas pirmais, ar ko sākt veidot mēneša budžetu? Nu,
budžetu nevar izveidot, kamēr nav veikti iepriekšējā perioda tātad šo izdevumu analīzi. Lai veiktu analīzi, viens mēnesis nepietiek. Vislabāk, nu, tas ir nu, 3 mēneši, tas ir minimums. Lai mēs kaut ko uzplānotu, pat 1 mēnešu, tieksim, tādā perspektīvā, mums ir jāzina, kas ir noticis iepriekš. Nu, tad mums ir jāsāk ar to, kad mēs nu, kaut kādā brīdī apņemamies krāt informāciju par sevi, par saviem paradumiem, Kārta teica, par to, ko mēs darām. Ja mēs gribētu vēsturiski paskatīties, mēs it kā varētu iedomāties, ka mēs internetbankā atveram savus maksājumus, jā, tur, teiksim, Svedbankā ir aplikācija izveidota, kura piedāvā šādas risinājumus. Diemžēl man viņi jākritizē. Viss maksimā veiktais pirkums, teiksim, 50 eiro apmērā, kurā ir gan gultas veļa, gan pārtika, gan bērnu preces, nonāk vienā kategorijā. Tā gan no Svedbankas vaina, jo es strādāju uzņēmumā, kur tieši to var redzēt, kādēļ tas izveidojas. Ir tas API, tā saucamais zvans, un tās kategorijas ir iedalīts pēc Svedbanka, tā, kas tev ir ierakstīts bankas kontā. Tā kā Svedbanka redz tikai to informāciju, viņi jau neredz, viņam nav tiesības redzēt pārā informāciju. Tādēļ tur jau nāk tevs pašu darbs un savadīt, ievadīt, dot to informāciju. Tas nozīmē, pie ko mēs atgriežamies, pie to, ka mēs katru čeku veikalā pēc maksājuma veikšanas saglabājam mājās, tātad nu, neizmetam viņu. Pats pirmais nosacījums saglabājam un pēc tam, nu, sauksim to par apstrādi. Skatamies, pētam, izvēlamies tās kategorijas, pēc kādām mēs tad nu, veidosim to savu izdevumu klasifikāciju. Un, protams, konsekvence jāpieturās, nedrīkst mainīt vienā mēnesī, es tā klasificēju, nākošajā mēnesī es jau pamainu, jā? Jo ir tāds, piemēram, nosacījums, ka, piemēram, ir izdevumi, kurus mēs tā, nu, īsti nevienam, nu, viņš tā kā neiederās un var nosaukt citi. Nu, Dieva dēļ tikai nesalieciet tur visu, jā? Un lai nebūtu struktūrāli, ja mums ir 100% kopā izdevumi, lai šis cita grupa nebūtu vairāk par šiem 10%. Atziņa ir kāda? Jo ir lielāks īpatsvars kaut kādā struktūrā, jo grūtāk ir viņu vadīt. Ja? Un ja viņš būs ar mazu īpatsvaru, tas nozīmē, ka mēs arī viņu mazā īpatsvarā plānosim budžetā. Tā kā laikam tomēr man jāsaka, ka mēs sākam ar to, ka krājam čekus. Ja par čekiem runājot, tagad ir arī pieejamas dažādas aplikācijas, kur var noskanēt, tam ir arī automātiski var ievadīt, un manuprāt, arī tiem pašiem Rimiju Maximē kaut kādām mirklī, ticu, ka nākotnēc notiks, bet būtu jānāk pretī, jo viņiem ir visa tā informācija par kategorijām, tad viņi arī varētu palīdzēt, vismaz kaut kā to automatizēt. Bet nu, tur vēl laiks ejams, ceļš tāls. Tieši tā, bet tas, kam un kā mēs tērējam, nu, tur gan svarīgi ir piefiksēt jau tagad. Daudz jau pieskārāmies šim izmaksu uzskaitas jautājumam, bet varbūt tiešām, ja ir iespējams tā pavisam kodolīgi noformulēt, nu, kāpēc tas ir svarīgi? Kāpēc man ir svarīgi zināt, piemēram, cik mēnesī es iztērēju pārtikai? Cik mēnesī es iztērēju pārtikas piegādei? Varbūt, ka šeit parādās kādi, nezinu, tādi budžetēšanas jautājumi, kas var nākotnē nu, palīdzēt man šos lēmumus pieņemt, nu, sauksim kā ir, ilgtspējīgāk, jā? Mazliet taupīgāk. Nu, šo jautājumu laikam es atbildētu tā, ka tanī brīdī, kad cilvēks ir apsēdies un savus čekus tātad sistematizējas, izveidojas kategorijas, ir viens mēnesis, viņam ir tātad skaitļu kolonna, viņš šos skaitļus pārvērš tātad procentos ar īpatsvaru, nākošais mēnesis, nu viņš noteikti sēž un domā un skatās. Interesanti, man tur ir impulsīvi pirkumi, vai viņi visi ir liederīgi? Tātad es domāju, kad ir kaut kādi jautājumi, kā tu teici, tas ir darbs ar sevi. Pašanalīze, jo tikai no tanī brīdī, kad mēs sākam kaut ko apzināties, tad mēs varam mainīt. Un tās kategorijas jau parāda arī to,
ka, teiksim, lai mēs kaut ko izmainītu, mums jāsaprot, kura ir tā grupa, vai tā ir pārtika, kurā mums ir regulāri nervis un rīta kafija pirkumi, kas patiesībā noēd mūsu budžetā kaut kādus tur 12%, un mēs esam šokā tanī brīdī, kad mēs to ieraugam. Bet tikpat labi, varbūt tas ir kāds cits mūsu niķis paradums, ja? Un varbūt, ka mēs par daudz par dzīvi priecājamies. Varbūt, ka jābūt piezemētākiem, pieticīgākiem, jo jāatšķir ir vajadzības no vēlmēm. Jā, es tam piekartīšu. Es atkal izmantošu anglicizmu. Jā, manā vecumā, liekas, ļoti daudz izmanto anglicizmu, bet accountability, tā ir atbildības sajūta, un šajā gadījumā tā ir atbildības sajūta pret sevi, vai, ja tev ir ģimene, tad arī pret ģimeni, un citiem, par kuru finanšu līdzekļu jums atbildi, bet regulāri pierakstot un piefiksējot šos maksājumus, mazos nervisēm pirkumus vai lielākos vispār budžeta maksājumus, tu veido šo atbildības procesu pret sevi, un vislabāk to darīt regulāri, jo tu reizi mēnesī savu visas izmaksas pieraksti, vai reizi gadā vispār, tad, nu, pirmkārt, tu neveidos nekādas procesas, tev pašam neveidos atbildības sajūtu, aizmirsti lietas, kas reāli ir svarīgas, un tādēļ pat iesaku šos budžetu plānojot un veidojot, ja tu veido Excel lapas, veidnes vai ko citu, to darīt vismaz ideālā variantā katru dienu, bet, ja tas nav iespējams, vismaz reizi nedēļā, jo ilgāks periods paiet, jo mazāk tev pašam ir šī atbildības sajūta. Un man ir reāls paziņas gadījums, kad sieviete pirka katru rītu kofīnā, kafijas veikaliņā 3 eiro kafija, un tu pat nedomā par to, kas ir 3 eiro dienu šurp tur. Un jā, tā pareiķinot mēnesī tur 90 eiro, un gadā tas jau ir vairāk kā 1000 eiro, un tad tu iedomājies, ko tu par 1000 eiro var nopirkt. Mājās kafija var par daudz lētāk naudu uztaisīt. Jā, kā jūs minējāt, tad tikai šādi tu apskatījies analīzē un saproti, kur reāli tava nauda aiziet. Izklausās pēc milza darba. Vai gadījumā to nevar mazliet pavirzīt šādi? Šī darba ieguldījuma rezultāts varētu būt tāds audits, kas ļauj man, piemēram, atļauties nu, kādu jauku ceļojumu vai kādu ilgi sen kārotu preci vai pakalpojumu. Kaut vai tā iemesla dēļ, ka es esmu kārtīgi izpētījis savus paradumus un uzzinājis, nu, kas tur ir tāds, no kā es pilnīgi mierīgi varu atteikties un kas manu dzīves kvalitāti neizmainīs, nu, ne pārāk izmainīs? Nu, jā, par dzīves kvalitāti runājot, tātad tas ir tāds modelis, kurā ir daudz faktori, subjektīvi, objektīvi, bet viss viņš balstās uz ienākumiem un izdevumiem, kas ir cilvēkam. Un vieglāk vadīt ir izdevumu daļu. Nekā ienākuma daļa. Diez vai jums ir iespējams savus ienākumus ļoti ātri, tātad budžetu plānojot, tur izmainīt, palielināt. Ar izdevumiem strādāt ir vieglāk. Ir vecā gada vakars, lejam laimes, skatāmies kafijas biezumos un izvirzam jaunā gada mērķus. Noteikti arī finansēs. Nu, te man uzreiz jautājums, kā tad izvirzīt šos finanšu mērķus, nu, kāda būtu tā pareizā pieeja? Pareizā pieeja. Man liekas, nav viena pareizā pieeja. Katram tie mērķi ļoti atšķiras, un tas veids, kā pie tiem pieeja, arī atšķiras. Un jāsaprot, kas ir tavs optimālākās veids, jo, kā mēs tagad runājam, izklausās, ka šis ir tik milzīgs projekts, kā finanšu pratība un pašam izveido budžetu. Un daudz, man liekas, attur vispār par to sāka domāt. Labāk nākamgad būs vairāk nauda, vairāk laika, izdomāšu. Bet patiesībā jau labāk arī spērš šos pirmos mazos soļus, kaut vai lejuplādēt aplikāciju un pastīties, kur šeit tēriņi iet. Aplikācijas ir daudz un dažādas, un savieno arī dažādas kontus. Un, vai pašam paņem Google Sheet un tikai ļoti ātri un pat viens dienas laikā var aptuveni kaut kādu ieskatu, kur pat varbūt neizredzējis pirms tam. Jā, bet nolikt pašus mērķus ir, man liekas, jāsaprot, kas tev ir īstermiņa un ilgtermiņa mērķi, jo finanšu plānošana noteikti nav tikai īstermiņa mērķu plānošana. Tie var būt arī mēs Finlitā ļoti uzsveram to, ka cilvēkam jāplāno arī ir vecumdienām, jo tagad jāsāk ieguldīt, vai tas ir pensiju līmeņos vai arī citu veidu investīciju portfeļos, un ir ļoti svarīgi domāt uz priekšu. Jā, tāpēc
Tāda ļoti praktiskā, vienkārši saprot, kas ir tavs prioritātes, ko tu vari atļauties pašlaik un kādi ir tie pirmie soļi, ko tu spersi, lai tā sasniegtu. Nu, man tā kā gribētos laikam tos mērķus bišķi paskaldīt, tos termiņus, jā. Nu, man šķiet, ka visvieglāk mums ir iet pašiem arī ar tiem īstermiņu mērķiem. Tu tuvāko gadu mēs tā diezgan labi tā jūtam, redzam, un mums ir tās vēlmes, ko nu, mēs gribētu, varbūt arī vajadzības, jā, bet vajadzības visbiežāk atnāk pēkšņi, negaidot, jā, vēlmes ir tās, kuras mēs tā kā varam ieplānot. Bet es domāju, ka tomēr ir kaut kāds vēl vidējais termiņš pa vidu, un tad ir tas ilgais termiņš. Nu, tas vidējais termiņš būtu tātad pēc tā viena gada, tie nākamie divi gadi vēl, jā, un tad nāk tas ilgtermiņš jau sniedzās tātad no 5 vairāk, jā, un 10 uz priekšu. Un, protams, ka tur ir visgrūtāk šos mērķus, bet es tā kā gribētu arī iedrošināt, ka mēs varam paskatīties pēc kaskādas principa, jā. Kad šis ilgtermiņa mērķis, ja mēs runājam par tiem pašiem uzkrājumiem, tur teiksim, tur vai pensijai, jā, vai bērnu izglītībai, viņš jau principā ir tā, kad mēs noliekam to ilgtermiņa mērķi, tad mēs skatāmies atpakaļ jau vidējo termiņu, jau paskatāmies, kādi gadi tur varētu būt. Un tad jau mēs ieplānojam savā tanī pirmā gada, teiksim, jā, tanī budžetā to savu mērķi, tātad un viņš principā lūk tādā veidā, beigās viņš arī tiek sasniegts. Un vēl ir tā, ka laikam mērķiem būtu jābūt nu, tomēr tādiem reāliem un līdz, ko situācija mainās. Nu, diemžēl mums ir pēdējos 2 gadus, tas ir pierādījies, ja, kad ārējie faktori izdara ļoti lielu spiedienu, mums ir jāpārskata viss, ja, ar ko mēs esam plānojuši, ko mēs esam domājuši. Un te parādās tā mūsu elastība. Un tanī brīdī, ja tas mērķis, viņš ir, nu, tā kā es teicu, alternatīvs skatāmies, aizvietojam, jā, varbūt vispār atsakamies, ja mēs atsakamies, tad vai kas mums paliek, ja mums paliek budžetā kaut kas pāri, tad ko mēs ar to darām? Mums bija pandēmijas laikā piespiedu uzkrāšana. Nezinu, kā sabiedrība, kā šo naudu, vai viņi notērēs, viņi tagad ātri līdz, ko būs iespēja, vai viņas paliks kontos un nonāks uzkrājošos produktos, grūti teikt. Runājot par ilgtermiņu mērķiem, īpaši par kaut kādām pensijām un citu veidu investīcijām, mans ieteikums vienmēr ir visu pēc iespējas. No, ja tu esi slinks, tad izmanto to. Un tad, vai tās ir automātiskās iemaksas, vai vispār izmantot šobrīd, ko tu var izdarīt, bet automatizēt, lai to pašam par to nojādomā. Tāpat kā ir darba devēja, kas veic iemaksas trešā pensija līmenī priekš tevis, un jā, pēc iespējas pašam to darīt. Vai man ir automatizēts ikmēneša iemaksas investīciju fondos, lai es pat pirms es kaut ko citu izdaru ar to naudu, lai tas jau ir nokārtots ilgtermiņā. Tas tāds praktiski ieteikums. Tas jau izklausās pēc labā padoma 5% vispirms sev, jo vispār jau naudu, ko tu saņēmis, atdos citiem. Atdos frizierim, atdos veikalniekam, bet samaksā sev uzreiz 5% no tā, ko tu saņem no sava ienākuma, mierīgi iztiks bez viņiem. Un tātad faktiski ir runa par to uzkrājošo, ja, to principu, tātad par to mērķi, ja mēs gribam uzkrāt, izdaram to uzreiz, līdz ko ienākums ir saņemts, un mēs varam pārliecināties, ka mēs varam budžeti izveidot arī bez šiem 5%. Vēl viena svarīga lieta, man šķiet, ir netērēt, nenopelnīt naudu, vai nē? Un šis un vēl daudz citi tādi apgalvojumi noteikti raksturo, nu tādu labu personīgo budžetu, labi sastādītu, analizētu, ilgtspējīgu, pietiekami elastīgu personīgo budžetu. Kādam tad tam īsti ir jābūt? Pastāstiet, pakomentējiet. Kādām pazīmēm jāpiemīt šādam personīgajam budžetam, labi sastādītam? Man personīgi patīk princips 70-20-10. Jūs minējāt arī par pieciem, bet 70-20-10 ir tā saucamā zelta proporcija. Tie, kas slēpjas zem 70-20-10, mēdz mazliet, man nosaukuma mēdz atšķirties, bet kopumā 70 ir tās nepieciešamās lietas, kur tu nevari šos izdevumus izlaist, tā ir īre, komunālajie maksājumi un cits tiešām ikdienas izmaksas. Tad 20 ir dažādi veidi uzkrājumi, tā ir skaitā iemaksas pensijās, dažādi veidi investīcijas, un pēdējais 10 ir tavas vājības. Kaut kas tāds, kuram tu tiešām vēlēsi atvēlēt savu mēnešu nopelnīto naudu. Un jā, varbūt tik vienkārši tu nevar attaisnot, bet tu zini, ka tev ir 10, var nopirkt jaunas kurpes vai
ieguldīt to, kur tu pats esi izvēlējies. Jā, šīs proporcijas katram var atšķirties, un cerams, ka tas 70 vai 20 tev būs augstāks nekā noteikti 10 vai pat 70, bet tas būtu virziens, kā es pati plānoju, un ļoti viegls veids, kā domā par savu budžetu. Nu, man laikam jāsaka, ka ir labs budžets ir tāds, kurā ir, var gan tērēt, var gan kaut ko saglabāt, tātad uzkrāt, gan var arī dalīties, jo tie tātad tērēšana, uzkrāšana, dalīšanās, tie ir trīs galvenie lēmumi, kas vispār cilvēkam ir jāpieņem saistībā ar to naudu, kas ir viņa rīcībā. Tātad es pilnīgi piekrītu, mums ir jātērē, jo tā ir nepieciešamība, nu tā vajag. Mums ir noteikti kaut kas jāuzkrāj, mēs nevaram tā kā visu notērēt, jā, bet mums ir jādalās. Mēs, cilvēks ir sociāla būtne, viņš, protams, tas, kurš dzīvo viens, viņam viena cilvēka mājasaimniecība, viņam, teiksim, tās tie cipari ir citādāk. Un struktūra ir atšķirīga no ģimenes ar diviem bērniem. No divu cilvēku mājasaimniecības, divu pieaugušu plus viens bērns. Jā. Šeit jāsaka, ka ļoti individuāli tas ir. Ļoti, ļoti individuāli. Jo līdz ko tevi ir ģimene, tevi ir šī atbildība. Un, protams, te ir jautājums par to finansiālo neatkarību, par kuru kādreiz arī runā, cik tas ir jauki, ka cilvēks ir finansiāli neatkarīgs. Bet iedomāsimies cilvēku dzīves tādu, nu, to līkni, dzīves ciklu līkni. Kad viņš kļūst finansiāli neatkarīgs, kad pabeidz augstu skolu, kad nopērk, kad viņam ir tātad nopirkts nekustāmais īpašums dzīvoklis, teiksim. Vai viņš kļūst finansiāli neatkarīgs tad, kad viņam vairs nav jārūpējis par saviem vecākiem? Tas tāds filozofisks jautājums, par neatkarīgs. Jā, bet es vispār gribu teikt, ka personīgās finanses nav tikai nauda skaitļi, tur ir ļoti tāda dziļa filozofija par dzīvi, par vērtībām, par to, ko mēs darām, jā. Un cits cilvēks bez uzmundrinājuma skaita, analizē, jā, un citam ir vajadzīga pierunāšana, citam ir vajadzīga piespiešana. Tā kā tas tagad notiks, pēc jaunā gada mums ir likums, ka cilvēki, kuri nespēja tātad ar savām finansēm labi tikt galā, kas viņiem būs jādara? Būs jāmācās finanšu prātība, un tad viņas atbrīvos no šīm parādu saistībām, tāpēc, nu, tā mazajām līdz 5000, kas ir, jā. Nu, tā tas notiek, tā kā. Ir tāda grāmata, naudas psiholoģija, latviski, nezinu, vai ir izdota, bet pagājuši gadu, manuprāt, izdeva angliski, un šo grāmatu vienmēr iesaku cilvēkiem, kas par šādiem jautājumiem sāk domāt, jo tur tieši runā par psiholoģiskiem aspektiem, kā mūs veidos attiecības ar naudu, kādēļ tās ir tādas, kādas ir, un kādēļ varbūt kādam ir svarīgi nopirkt jaunāko iPhone telefonu, bet tev šī investīcija neliekas kā investīcija. Jā, pašam paskatīties uz sevi un saviem paradumiem. Dažreiz mērķi sacīt, ka naudas prasme ir tāda ļoti īpaša prasme atšķirībā no kodola fizikas vai molekulārās bioloģijas, kur cilvēki droši vien pavada gadu desmitiem, lai to apgūtu. Tās pamatlietas ir ļoti vienkāršas. Un naudas prasmi var apgūt tik viens, kas to pamatā vēlas. Varbūt mans nākamais jautājums no vēlmes par finanšu plānošanu uz tādu vajadzību par finanšu plānošanu. Nu kā nodrošināties, lai šī finanšu plānošana izdotos? Nu man personīgi galvenais ir pacietība un pieredumu veidošana. Manuprāt, tā ir tāda atslēga visam dzīvē, pacietība un pieredumu veidošana, bet īpaši šim atgriežoties jau pie diskutētiem pirmiem jautājumiem, vai tas ir tava tabula un tavs budžets, vai vispār tava paradumu ir svarīgi to pirmkārt uzsākt, tad nostādīt šos mērķus un pie tiem regulāri atgriezties un analizēt, pārskatīt, izvērtēt, vai tas, ko tu dari, atbilst tām nostādītajiem mērķiem. Un, kā jau minējām, pielāgoties un arī attiecīgi pielāgo šos mērķus, ja tas ir nepieciešams. Par pieredumiem runājot, ir vēl viena grāmata, ko es visiem no sirds iesaku, bet par visu veidu pieredumiem ir Atomic Habits, tāds atomu pieredumi, kas runā par to, kā mēs šos pieredumus izveidojam. Tā skaitā ir naudas pieredums, kā jāveica mazi soļi, lai tiktu pie lieliem rezultātiem, un šī skaldīšana, atkal atgriežoties, kā nonāk pie mērķa vai uz tos uzstādīt, ka skaldīšana ir viena no atslēgām, un tad arī saprast, kā pieredumu
lietas, ko mēs darām ikdienas, tos ietekmē. Nu jā, es jau laikam sākumā teicu, kad, nu, teiksim, tas budžets, jā, tas budžets jau ir arī saistīts, nu, ir vēl viens tāds finanšu pārskats, varbūt šodien mēs viņu neesam vēl pieminējuši, nu, viņš ir bilants, ko katrs cilvēks, principā, jau nevar to budžetu tā kā sākt gatavot, mēs izanalizējam šos izdevumus, kategorijas, mēs zinām, mums ir procenti, mums ir struktūra, mēs zinām savus mērķus, bet ir vēl viens finanšu pārskats, kas ir faktiski arī svarīgs. Cilvēkam ir, nu, konkrētā datumā ir jāspēj novērtēt savu labklājību. Nu, tad to nodrošina bilance. Un šī bilance ir ļoti svarīga informācija priekš budžeta. Un kāpēc? Bilancē mums ir tā naudas summa, kura nav uzkrājums, bet kura ir brīvi pieejama, lai mēs ar viņu rīkotos jau nākošajā dienā. Un lūk, budžetā šo summu, kas ir no iepriekšējā perioda, viņu tātad attiecina uz tādu rādītāju kā kumulatīvais naudas atlikums. Un tad, kad mēs plānojam, nu sarežģīts nosaukums, jā, tiešām izklausās, tad mēs plānojam, mums ir tā, cilvēki kādreiz baidās, ka konkrētajā mēnesī parādās budžetā mīnus zīmīte, mēneša rezultāts. Tad nevajag baidīties, jo iepriekšējā perioda tas naudas atlikums, kas ir, jā, viņš ļauj faktiski īstenot, jo tie mērķi varbūt tanī mēnesī ir nu, ieplānoti tātad, un viņi faktiski ir lielāki nekā ir tā mēneša ienākumi. Nu, no tāda viedokļa, tātad raugoties bilance, kurā mēs redzam katras mājasaimniecības vai cilvēka to personīgo labklājību vai to neto vērtību. Nu, tad labs budžets ir arī tāds, nu, kad viņš ir izdevies, jā, nu, kad šī neto vērtība cilvēkam no gada uz gadu pieaug. Viņa paliek ar vien lielāka. Labs budžets ir tad, kad mums, piemēram, pat uzņemties saistības, tas nav nekas slikts. Saistību uzņemšanās, tas arī ir normāls plānošanas process, kurā mēs izvērtējam savus ienākumus, savus izdevumus, izplānojam, ka mēs varam atļauties, jā, to, teiksim, ilgtermiņā arī nokārtot. Un tas nozīmē, ka tas aktīvs, kuru mēs iegādājamies par tiem aizņemtajiem līdzekļiem, laika gaitā kļūst par mūsu, jā, tā kā, nu, pilntiesīgu īpašumu, jā, nevis par aizņemtiem līdzekļiem. Un tā neto vērtība, piemēram, studentiem šobrīd, kad viņi gatavo šādas te pārskats, viņiem neto vērtība dažiem ir ar mīnus, jo viņiem ir studiju kredīti. Bet nekas vairāk kā viettaurums un dators viņiem aktīvu pusē neparādās. Un norēķina kontā neliela summa. Par uzkrājumiem pat nerunāsim. Un tad ir tā cilvēkam dzīves laikā šī neto vērtība no mīnus pārauga mazā plusā, pēc tam ar katru gadu šis plus paliek lielāks. Nu, tādu es arī novēlētu katram. Laikam šobrīd arī finanšu pratības nedēļas laikā tas tiešām var izskanēt kā vēlējums ikvienam mūsu klausītājiem. Liels paldies par sarunu!